Vincent. Hello, Vincent. Well, what can you do to this? One cell, center bar, one is not seen on some old cells, as he sucks, as to the April, in Melania, taken at the presentation. Un saistībā ar visu arī, ka šodien notiek smadnās nobliest vienu pantu priekš jums, un tas arī iet Facebook laivā. Tu vari pagriezt, tu tagad filmē sevi, vecīt. Čau! Tā, tad lai smučīsim, varbūt mūzika var nogriezt uz. Vai jūs varat uztaisīt nedaudz prosti? Vai jūs varat nedaudz priekš Facebook laivu uztaisīt prosti? Un priekš, un lai es varētu kaut ko noblēst, man ir nepieciešams ritms, un vai jūs varat satikt kopā savus plaukstus apmēram šādā ritmā, kā viņš iet? Ok, visu kopā! Satikt kopā plaukstus! L, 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 mani sapni, rāpāki kā tautas dē, es iztēlojos to, ka nevar ko jūt vairāk naudas dē, iztēlojos to, kā vienmēr sāks pilns, redzu to, tā kā mātas pilns. Glāzēt ērēs diezgan tāds, samļoju par kļu piedāvietas, kuras gribu, bet nezinu tieši kāds. Māja liela tikai kāda, nu tāda kā vienē. Tu sakro par lietām, es par to, ka tas man pieder. Mūtībā es samļoju par to, ka man ir pamatīgs kauts. Bet vai tiešām esmu tikai man garīgs pauts? Parastā ir stēlāts, bet tu šīs atbildes tik to kosīt, kā man ir plasmas skelets. Ja mani sapņi ir tik koši redz, bet lai tā spīdā jūtie, tomēr spritī koši kā mel. Un pagādam un modīgam rītīgi vēl. Es patiesībā tikai gribu drošību un ticību sev. Es esmu nūris nenokrūtām bandām, bet varbūt attaisnoties vairāk nevajadzēs ar pāri štukām bankā. Mans redz ir vērtīgās košmaras arēnā, var varbūt noticēs tam tikai uzstāšanās arēnā. Es gribu tikai būt brīdī, kad ceļa komisijas, un uz to tiesības paturēt tā kā ceļa policija. Mani sapni kaut kiem pietiktu drosts, es sapņoju par to, kā piepildu drosts. E, uztaisiet drosts par sev! Mēs uztaisam vēl vienu selfie. Selfie? Jā. Uztaisam selfie. Jā. Tas viss lēlā. Kā man jāatvar šitais tampo? Kā vēlēs. Jums jāpusē joks, mēs varam atlaut joks. Poši. O, ideāli. Atkal man gal... O, un... Ir gatavs. Ok! Paldies! Pīstas pie etapā, jauns albums rītnās prezentāciju 8. aprīlī. Pīstas!